Par gaidāmajām pārmaiņām visvairāk nobežījušies darbinieki Latgalē. Rēzeknē un šeit Daugavpilī aizvītas tikšanās ar dienesta vadītāju, pēc kurām darbinieki tiesakam tikai anonīmi pauš, ka viņi sajutušies apdraudēti. Apdraudēti ne tikai par to, ka iespējams nāksies zaudēt darbu, bet arī par to, ka nāksies to darīt, ja savas bažas paudīs publiski. Šodien man darīja zinām to, ka dienesta direktors sapulces laikā Daugavpilī ir pateikusi, ka ja kāds paudīs presē viedokli, kas varētu tulkot skānas mešanu uz dienestu, tad tikšot darīts viss iespējamais, lai šis cilvēks to smagi nožēlo. Es aicināju darbiniekus, izprotot situāciju, nesatraukt Latvijas iedzīvotājus ar to, ka tas varētu ietekmēt viņu kaut kādā veidā palīdzības saņemšanas iespējas. Tas bija aicinājums, nevienam tās traudējas nopietni. Lai gan dienesta vadītāja līdz šim uzsvērusi, ka darbinieki netiks atlaisti, darba uzteikumi plānoti. Daugavpils centrā, kas aptver Dienvidlatgali, darbu plāno uzteikt 12 šoferiem un 17 vai 18 medicīniskajiem darbiniekiem, kuriem tieši saraksts vēl tikai tiks veidots. Daugavpilī viena brigāde nakts laikā strādās mazāk Krāslavā, Preiļos. Krāslavā viena brigāde tiks likvidēta diennakts brigāde. Tāpēc radīsies šis darbinieku pārpalikums, bet visiem darbiniekiem tiks piedāvātas vietas citur. Vai jūs varat pasastīt, kur? Kā jau es teicu, gan, nu, piemēram, Cēsīs, Rīgā, Ventspilī, Liepājā. Mainīt dzīves vietu piekritīs retais, prognozē darbinieki Daugavpilī. Runāt atklāti viņi sola pēc tam, kad būs zināms, kuriem darbu uzteiks. Kopumā izmaiņas skars 13 brigādes. Lielākā daļa no tām ir Latgalē. Divas ir vienīgās brigādes mazos nomaļos lauku ciematos. Daļā plānota pārēja uz darbu tikai dienā, vēl daļā trīs mediķu vietā strādās divi. Latgale iepriekšējās reorganizācijās tika saudzēta Bils dienestā. Kāpēc samazināt resursus tur, kur darba kvalitātes rādītāji ir tie labākie? Neizpratni anonīmi LTV pauš dienesta darbinieki Daugavpilī. Dienestā neviens nevēlas pasliktināt darba kvalitāti, pasliktināt reaģēt spēju, pasliktināt gatavību ārkārtas situācijām. Bet tas finansējums, ko mēs ieguldam, lai nodrošinātu šo, mums ir jāsalāgo Latvijas valsts iespējām. Arotbiedrības biedri Daugavpilī labprātāk finansējumu darbinieku apdrošināšanai. Tādas līdz šim nav bijis. Atvēlētu kaut vai daļēji esošās kārtības saglabāšanai. Nākamdēļ viņi atkal, nu jau visdrīzāk Rīgā, plāno tikties ar dienesta vadītāju. Dinija Jimnanova, Vita Ansarte, Tenis Bikauskis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.